mīļākais video, kas manā kanālā. Šodien es būšu kopā ar Danielu. Un šis skaidrs kā vlogs, tikai es nu kur ārā tur neiešu. Tur notiek tautiskās dējas, mēs esam divāni, tāpēc domāju, skaidrs, kas būs turpinājumā. Spēlēsim šo. Dambrit. Sāku uzreiz skatītājs, nemāku spēlēt. Es jau arī. Es tik visiem tā kaujas kārtas. Mēs būtu tenis spēlēt, bet mums neļauj. Jā. Saliksim no sākuma. Vispār es nemāku tā kaujas ir. A tu? Nē, šeit ir neko vēl bija. Es esmu spēlēt igra. Pareizi es lietu. Es nezinu. Rakstot komentāru, kur labi spēlē Dampritī, jo es nemoku. Laikam sāls pirmais. Vai es sākšu? Nu? Nei. Ko man darīt, es nezinu, čāļi palīdā. Lūk, šeit kā izskatās. Lūk, es pagaidām vinnu par diviem kauliņiem. Uf, tur futbolu var spēlēt vēlāk. Labi, mēs iesam uzspēlēt futbolu vēlāk, ja kas turpinās. Es esmu reāls. Parāšu to galdu. To jau var parāsim galdu. Čaļi, mēs jau gaudījumies. Lēma, gaužas kameru. Pēdē, pum. Pagad, nevēcu. O. Ej, no tā vēl. Ir bumbiņa. Man nav. Man arī nav. Opiet nav. Nav man tu nekā iekšā. Bumbiņas mums arī nav. Ai, bīdam apakļi galvē, nav. Papras, aizdi, papras. Skatieties, jautrība. Ai, es jau spūdu. Dabai, es tagad varētu. Paskatīties, te šūpuls. Vispār jautri. O, man pasakais apgauzīšu. Šis šūpuļas ir ļoti mazas. Tu, nu, es man pietiek. Eidzi, paprasi bumbiņu. Lūk. Jesus! Kā man iet? Jesus! Tu, ko tu dari? Hei. Esi tu mašas. Lūk, mēs paņemam tenisa bumbiņu, pamēģēsim. Tā bija mana. Uzspēlēt, jā, tā bija Dānija. Jau, var uzspēlēt. Spēlēsim? Un ko mēs... Viņi varētu saplēst. Uzspēlēsim. Pat labāk spēlēt. Sākam? Gatavs? Tikai neškādā. Lūk, kada bumba. Pagaidiet. Trīs vajadzes. Nolikšu kameru, lai es kaut pagaidīt, kaut kur nolikt nevajag. Pagaidīt, jums video klips. Lūk, mēs sāksim spēlēt. Sāk spēlēt līdz diviem boliņiem. Nē, uz desmu. Viņš ir zīvi. Vai, kāds kādās? Tas bija
Es esmu tālāk padarīt. Lūks paņēmu šīs te mantiņas. Paspēlēsim. Mainīmies labi. Kāpēc? Es šito metīju. Atdošu tev. Gribi? Pavisam? Jā. Doj. Pagāju, ja man nokas. Es vispār nemāku spēlēt. Ja man nokas. Labi, gados? Mēs spēsim. O? Griezkumais. Pagāju, es nolikšu kameru. Doj, tikai man vajag. Mēs tagad uzspēlēsim ar Danielu. Vari pateikt savu Instagram, vari pateikt savu Instagram vai ko es varu pateikt, lai viņa ēt un piesako. Lūk, mēs turpinām. Lūk, bumbiņa aizripoja. Mēs pēc tam tādi. Nu ko, sāksim. Nestām, teiko. No gaisa. Samāra, varbūt jums tur baigi tumši izskatīsies. Daniels tik ļoti gribēja, lai mēs iesim ārā padriftot, tas nolēm pierreiz uzfilmēt. Norādi driftu. Nē, par tālu, tur ir tumši. Nevar nofilmēt, nu ko cilvēku neredzēs. Jā. Es daudz reiz pauzes nospiedu, kad te nodriftoji. Es nezinu. Es domāju, ka tu teici, ka tu nodriftosi. O! Idu man! Lūk, biržu egla. Lūk. Jā, mēs tikko no ārsēdām, su kudu sāli atradu. Tā ir boškābe. Tas, kur ir nalsa galda, lai neslīt. Lūk, lai būtu ar ko pamētāt, ka varētu. Šim mērķiem. Ar tur paskaidrs, es nogriežu pirštu, ar nāzi šoļiem tā paņēmu iegriezu. Lūk, cilvēks ir ievainots. Zvanīja pat tālu un 911, jūs viņam palīdzēsiet. 5 eiro! Ah, pasēdēsim. Esam jaunu spēli. Pastāst cilvēkiem, kas tā ir par spēli. Tas ir galda, nu, te galda spēle ir nous. Sapratāt? Es neko nesapratu. Labi, sapratāt. Es sāku. Viņš sāks. Bet tu vari bez sitiena pārī.
viņš izsita. Lūk, cilvēki, citīs pro masi. Tu trāpīs, pa kalniņam pat netrāpīs. O! Izkustināja. Tas jau joks. Es filmēju? Jū. Pirmā. Nu tagad jau divi jokšā. O, tas bija skaisti. Visu izārdiem. Tik mierīgi man izpana tā neizdevās. Es rindās spēlēšu vairāk kā pusgadu. Man liekas. Kas tas ir? Artūrs nevar šodien trāpīt. Es jums nespēlēju vairāk pusgadu. Uzpied pauzi, kas, nu, kad es izsitu jau vienkārši, lai te nav kameras kratīšana. Au! Tad trāp iekšā, kaut kas bija, es atceros, ja trāp iekšā. Labi, dod, es tagad. Tagad Daniels pafumās. Tagad Daniels pirkšu tikā. Starp citu, viņš ir viens no maniem YouTube faniem. Man ešu svairāk tavas... Davai filmē, kā es arī situ un es tikai tur. Man Artur, es visiem video lieku, kad bijis laikas. Ko tu tad filmē grīdu? Uzspied pauzi. Man Artur. Ko? Man aizsīkās. Man aizsīkās, es visu laiku lieku tādā video klipiem laika. Es nezinu, kā es varu zināt. Par ko nevar basīt, skatīties? Tāpēc, ka es nezinu. YouTube vienkārši aizliedza. Bet tu bija lama vārda? Ne, bija lama vārda. Ņem. Pagad. Tūlīt. Es tavā vietā sistu visam šito, bez tam šito es birdināšu. Es tak viņu netrāpīšu. Nu, sit. Wow, tas bija ātri, tu netrāpīji nevien. Ko viņš man tad trāpīja? Daniel, ko tu mani te sabāsi? Beidot. Tagad es sitīšu. Es sitīšu. Nu, pamēģinās kā parasti. Paskiņš tik tuvu un skaties, kāds kauliņš netīrs. Paskiņš kāds ar caurums. Es nešu kanālu abonēsi. Viņam palika pēdējais. Nē. Ajā. Nav. 24. augustā? Jā. Filmāju? Tu izdomāji? Ko? 24. augustā? Kāpēc netrāpi? Nevienkār. Labi, ka es tu nenofilmēju. Labi, jau. Nu, jūs nesatīšu. Nu, ko? Jā, man vēl viens kauliņš palika. Viss atsveicam uzvarētāju. Lūk, tagad jūs redzat biržus, tie, kuri nav redzējuši. Jūs zinājāt, es filmēju visu laiku visu video ar telefonu. Bet vasarās pirkšu savu kameru droši. Lūk, es atkal šūpojos. Labi, pietiek šūpoties. Gandrīz lokas. Eju, noņem manu jaku, Daniel. Ui! Baga, es iesprūdu, reko man malas. Dāķi, nofilmāšu. Es droši vien beigšu,
Paldies, ka neskatieties video līdz beigām. Spiežat like, abonēt kanālu un tiksimies jau nākamajos video klipos. Tā!